Ilgadējais Latvijas robežpilsētas mērs, otra mazākā Latvijas novada Valkas domas priekšsādātājs, zaudējis amatu. Neusticības balsojumā 9 deputāti, to skait bijušie saraksta biedri, lēmuši Ventu Armandu Krauklu no amata atbrīvot. Iemesli vairāki, kāds pat pusotra gada sens, cits pavisam nesens. Turpina Dini Emeļjānova. Īsi pirms sēdes sākuma, darba dienas beigās, iepratim domēji sāka pulcēties piketētāji. Apmēram 50 līdz 100 sanākušie pauda atbalstu Ventam Armantam Krauklim. Ar aplausiem viņi sagaidīja mēru, kas novada pašvaldību vada jau 10 gadus, bet vēl iepriekš bijis arī pilsētas domes vadītājs. Uzrunātie uzsvēra, nespējam iedomāties, ka kāds varētu to darīt labāk. Labāku mēs mēru vispār nevaram iedomāties. Nebūs. Nevaram iedomāties. Nebūs. Un nevaram iedomāties. Mums nāk raudienas. Sirds sāp. Mēs raudam. Kā arī pēc varas, tā sanākušie vērtē opozīcijas deputātu vēlmi mainīt mēru. Galvenais oponents Krauklim no Jaunās vienotības un Latvijas zemnieku savienības saraksta domē ir ievēlētais Viesturs Zariņš. Neusticības paušanai saknes esot meklējamas 2 gadu senos notikumos. Uzreiz pēc vēlēšanām bija pagājuši 3 mēneši, kad priekšsēdētājs virzīja domē lēmumu projektu par azartspēļu vietas atvēršanu. No Vidzemes partijas un Latvijas attīstībai apvienotā saraksta ievēlētais Krauklis atzina, ka šī jautājuma sakarā sākotnēji pieļāvis kļūdu. Vienlaikus, pēcāk, kad jau šo ideju arī nosodīja iedzīvotāji, viņš esot iestājies pret azartspēļu vietas izveidi. Viņa bijušais saraksta biedrs, kas vēl gan līdz pat šī gada sākumam bija arī Kraukļa priekšsēdētāja vietnieks, šodien pievienojās opozicionāriem tieši šī jautājuma dēļ. Problēma ir viņa attieksme pret šādām lietām. Ir skaidri redzams, Kraukļkungs pats atzīst to, ka jā, tas ir viņa ģimenes uzņēmums, kurš slēdz līgumu, jā, tur ir nenokārtotas finansiālas lietas, jā, viņš faktiski būtu finansiāls ieguvējs, ja tas lēmums tiktu pieņemts. Krauklis saņēmis arī aizrādījumu no KNAP. Tomēr nolūks esot bijis veicināt to, lai Valkā tiek izveidots plašāks izklaides centrs, kā pilsētā trūkst. Uzsver no jau bijušais mērs. Tas bija pirms pusotra gada. Nu, kāds tagad sakars? Vienkārši opozīcija saprata, ka izstāstīt tos manus it kā pārkāpumus, par ko viņi ir tā kā ierosinājuši, nav iespējams. Tad ir pacēl šo veco, sen aputējušo un sen faktiski aizmirsto lietu. Vēl opozīcija pārmeta Krauklim arī viņa neseno braucienu uz Gruziju, uz kuru viņš devies par saviem līdzekļiem, taču kā Valkas novada pārstāvis. Kas turpmāk vadīs šo pašvaldību? Viesturs Zariņš Latvijas televīzijai uzsvēra, ka šobrīd tiek apsvērti 2 kandidāti, viens no kuriem esot viņš pats. Dīnija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.